Vietnamas minicūkas, Indijas skrējējpīles, Kalifornijas truši un pat zaļā iguāna var mitināties nevis eksotiskā zoodārzā, bet gan nelielā Latvijas lauku sētā. Bielis atrodas Madonas novada Ļaudonas pagastā, un to pamatā ir attīstīt ne tikai vidēji draudzīgu saimniekošanu, bet arī izveidot pašpietiekamu saimniecību, kas ar savu produkciju spēj pilnībā nodrošināt iemītnieku ikdienas vajadzības. Mēs gribam pirmkārt jau tikai paši sev pierādīt to, ka mēs varam paši dzīvot no tā, ko mēs saražojam. Kad pirms pāris gadiem rīdzinieki vairākās paaudzēs Inese un Elmārs Bielis nolēma nopirkt nelielu zemes pleķīti ārpus Rīgas, viņi nebija iedomājušies, ka iegādātie 3 hektāri kļūs par pamatu pastāvīgai netradicionālai dzīvei laukos. Atbraucām apskatīties šo zemi, te gan drīz nekā cita arī nemaz nebija, bija aizlaista zeme, un domājām, kad vasarās tikai. Padzīvosimies šeit vasarās atvaļinājumu, savu varēsim noorganizēt. Nu, un tad kaut kā viss tā sagriezās, ka mēs pārāk pieķērāmies šai vietai, un mūs neviens negrūda mainīties no pilsētas. Mēs vienkārši paši nolēmām brīvprātīgi, ka mēs varētu pamēģināt arī dzīvot šeit, un ka mums te viss varētu apmierināt. Līdzās Latvijā reti sastopamām mājdzīvnieku sugām, Inese un Elmārs audzē ekoloģiski tīrus dārziņus, bet pirmā bišu saime iemitinājusies īpašā stropā, kas veidots ievērojot senču paražas. Saimnieki uzskata, ka mazās saimniecības var iztikt, neizmantojot nekādas ķīmiskas vielas. Pamat ideja ir, saimniekošana ir bez nekādas ķīmijas, nebojāt zemi, tad mēs neāram viņu, bet mēs viņu ļoti sekli tikai uzrušinām, un lai vispārējo to darbu darītu tie, kam tas jādara, tādas sliekas un dažādi augi, kas paši ar savām saknēm visu dara. Bielis nav pilsētas īpaņi, kas ieradušies laukos mācīt citus, kā dzīvot. Te pieejams internets, un viņi organizē Baltijā vienīgās autofoto sacensības, taču nepļautajā pļavā viņi atrod tikai Latvijai raksturīgus augus un enerģiju, ko sniedz nepiesārņota un tīra vide. To var izbaudīt tik viens ciemiņš, izstaigājot vairāk nekā 600 metru garumā izveidoto spirāli. Man tieši patīk savvaļas daba, man patīk tas, ka es varu staigāt pa savu nenopļauto pļavu, sajust šo te ārsniecības augu un savvaļas puķu smaržu. Un tas ir tomēr priekš dvēseles, priekš cilvēka dvēseles, tas ir lielāks iegūms nekā tas, ka es nopļaušu to savu pļavu, saņemšu platību maksājumus, ja, un tad meklēšu aptiekās zāles vai pret saaugstēšanos vai ziemā iešu pa dargu naudu pirkt aptiekās tēju. Nu, mēs šajā, mūsu saimniecībā, mēs to tā kā negribam. Reizēs, kad sagribas pilsētas kņadas, viņa aizbrauc uz novada centru, lai pēc tam atgrieztos vietā, kur jūtas saskaņā ar sevi, labi un veseli. Savā harmonijā un dzīves uztverē Bielis labprāt dalās ar citiem, paļaujas uz savu varēšanu un tic Latvijas laukiem. Ja cilvēks pats to pats nekustēsies un pats nedarīs un gaidīs no kāda cita, tad uz priekšu ne mūsu valstī nekur citur tas nenotiks tā virzības priekšu. Tomēr ir jāsāk ir ar sevi, ar savu vidi apkārt, un tad varbūt tās jāprasa no valsts. Ir jādara otrādi. Kā tanī teicienā, kad nevis dod mums zivtiņu, bet iedod to makšķeri, lai pats tu varētu nomakšķerēt to zivi.